normāli atpakaļās. Šampīši šodien. Nu, tas pietiek sāks. Vēlkam šampju sārā. Ūdeks ir daudz labāk, nesamāk. Bet reāli tajos mākoņos, ne? Tad ir uzlikuši zemāk, īstenībā. Tad ir uzlikt zemāk. Bet zemī jau tagad ir mākoņos. Mākoņos tā. Bet ka būs lielās augstās. Mēs tam bijām blakām, jā? Mēs tam kuģim bijām blakām?
teica 9, reka 8 precīzi. 8? precīzi. Dāšu man iefilmē. Daudz laimes dzimšanas dienā. Proti vieta īstenībā. Pagā man te arī nebija šilpīt glābšanai. Ej, pagā! Es mēģināšu viņus nobildāt uz tā telefonu. Ja, kur ir mana švilpīte? Man taču kaut kur bija vestēja švilpīte. Kaut kādu 6 metru viņam, jā. Ko tu gribēji, tas zibenes? Uģi gribēju arī. Jā, zibenes. Jā, nu.